Latvijas 40. atklātā matemātikas olimpiāde, 5. klases 5. uzdevums. Kuba katra skaldne sadalīta 4 vienādos kvadrātos. Vai šos kvadrātus var nokrāsot A piemērā 2, B piemērā 3 krāsās, tā lai kvadrāti, kam ir kopīga mala, ir nokrāsoti dažādās krāsās. Katrs kvadrāts pilnībā ir jākrāso vienā krāsā. Atbildi pamatot. Pirms sākt risināt, mēģināsim saprast uzdevumu. Mums ir dots kubs, un katra skaldne sadalīta 4 vienādās daļās, 4 kvadrātiņos. Par kubiem 5. klasē ir tāds diezgan vispārīgs priekšstats, tādēļ drusku atkārtosim, kas tas tāds ir. Kubs ir telpiska figūra, viņu var iezīmēt arī plaknē, bet dažas no viņa daļām ir neredzamas, viņš pats sevi aizsedz. Un tad šīs vietas sauc par virsotnēm, tie ir punktiņi, 4 augšā un 4 apakšā, tad kubam ir pavisam 8 virsotnes, tad nogriežņus, kas savieno virsotnes, sauc par šķautnēm, 4 šķautnes ir augšā, 4 apakšā un vēl 4 gar sāniem, pavisam kopā 12 šķautnes. Un vēl ir laukumi, tie daudz stūri, kas ir no daudz skaldnēm dažādās pusēs, ir saucas skaldnes. Katra skaldne ir kvadrāts. 6 skaldnes. Viena augšā, viena apakšā un 4 gar sāniem. Nu, tad lūk šajā uzdevumā bija teikts, ka ikvienu no šķautnēm mēs sagriežam uz pusēm. Un tādā veidā, lai izveidotos 4 mazi kvadrātiņi. Tas ir šādi. Un, protams, arī aizmugurē. Veids, kā 4 kvadrātiņos sadalīt, tas ir pietiekami acīm redzams, tāpēc tur ir tikai teikts, ka katra skalna ir sadalīta 4 vienādos kvadrātiņos. Un ir teikts, ka jāizmanto krāsošanā 3 vai 2 dažādas krāsas. Jums nevajadzētu satraukties, ja jums nav līdz attiecīgs skaits krāsu zīmuļu, tādēļ, ka jūs varat krāsu vietā iezīme izmantot burtus, piemēram, jums krāsa A, krāsa B, krāsa C. Tas ir pilnīgi likumīgi risinot olimpiāžu uzdevumus. Turklāt jūs viņus vēl varat parādīt ar dažādiem iesvītrojumiem. Piemēram, iesvītrojums varētu būt arī kaut kāds blīvāks iesvītrojums vai punktējums. Tās arī skaitītos dažādas krāsas. Šeit ir svarīgi nevis, ka tās ir sarkana, dzeltena vai zaļa krāsa, bet tieši to, vai viņas ir vienādas vai atšķirīgas, tas ir vienīgais, kam ir jēga šajā uzdevumā. Un tātad kopīgās malas šeit kvadrātiem ir gan tiem, kas atrodas uz vienas skaldnes, piemēram, šim kvadrātiņam ir kopīga mala ar to, kas viņam ir pa kreisi un apakšā, gan arī ar tiem diviem kvadrātiņiem, kas ir šeit uz citām blākaimiņu skaldnēm, kuri ar viņu saskarās pa kopīgu malu, kas ir gabaliņš no šķautnes. Sākam risināt. Aplūkosim vispirms 2 krāsas. Vai var izkrāsot ar 2 krāsām? Ja mums būtu tikai plākāns uzdevums sadalīts kvadrātiņos, mēs varētu krāsot kā šaha galdiņu. Tā kā ir daudz situācijas, kur jūs varat izkrāsot ar 2 krāsām, tā lai visām kaimiņu kvadrātiņiem būtu dažādas krāsas. Bet aplūkosim šo gadījumu. Mums ir kubiņš un aplūkosim to, kas šeit viņam stūrī notiek. Viņam ir 1 kvadrātiņš, 2 kvadrātiņš un 3 kvadrātiņš. Tā kā mums ir tikai 2 krāsas, piemēram, krāsa A un krāsa B, mums būs no šiem trim kvadrātiņiem vismaz 2 būs nokrāsoti vienā krāsā. Piemēram, šis kvadrātiņš un šis kvadrātiņš būs vienā krāsā A un atlikušais būs krāsā B. Nu, tikpat labi jūs varat pārvietot, bet jebkurā gadījumā jūs redzat, ka
izrādīsies tādēļ, ka šeit ir trīs kvadrātiņi, kuri visi savā starpā saskarās, jums radīsies neizbēgama situācija, kur divi no viņiem būs nokrāsoti vienādi. Un tas ir pretrunā ar uzdevumā prasīto. Nu, un jāreiz jūs nevarat pat šīs trīs figūriņas nokrāsot divās krāsās, tad tikpat labi jūs arī visu lielo kubu nevarēsiet izkrāsot, jo šie trīs kvadrātiņi ir jāvar kaut kā nokrāsot atbilstoši nosacījumiem. Otrs gadījums ir trīs krāsas. Vienīgā nērtība ir tā, ka kubam pavisam ir sešas skalnes, katru dalot vēl uz četrām daļām ir 24 laukumiņi, un ja viņi vēl ir telpiski izvietoti, tas ir ļoti neparocīgi viņus kaut kā krāsot. Nu, un tādēļ mēs aplūkosim to kubu, kas notiek, ja uz viņu paskatās tieši no pašas augšas. Viņam tad ir iekšējais kvadrātiņš, viņam ir ārējais, šīs priekšējais mazais ir augšējā skalne, lielais ir apakšējā un šeit ir sāne. Tas ir iedomāsimies, ka mēs esam kā putna lidojumā augstu uzlaidušies. Nu un katru no viņiem vēl sadalīsim četros gabaliņos dalot uz pusēm. Šis ir pārāk gaišs. Ievērojiet, ka šeit nav redzama zīmējumā pati apakšējā skalne. Pašai apakšējai skalnei ir viens laukumiņš, kurš ir aiz šī. Tātad viņš ir te kaut kur ir tas laukumiņš. Tad otrs laukumiņš ir šeit kaut kur. Trešais ir šeit. Un ceturtais ir šeit. Es viņu nevaru uzzīmēt aiz, tādēļ man viņš ir jāzīmē blakus. Bet, kā redzat, arī šajā zīmējumā es neesmu pazaudējis pašu galveno šeit. Knapi var saprast, ka tas ir kups patiesībā domāts. Es viņu varu ievilkt nedaudz pamatīgāku, lai būtu skaidrs. Tad šeit ir kuba karkas. Viņam apakšējā skalne ir stipri izstaipīta, bet saprast var. Un pats galvenais, kas ir saglabājies šajā diagrammā, var redzēt, kuras skalnes ir blakus vienotrai un arī kuri no tiem kvadrātiņiem ir blakus viens otram. Kaut arī tie kvadrātiņi ir izstiepušies tā, ka viņi vairs nemaz neizskatās pēc kvadrātiņiem. Bet, ja es šo diagrammu mācēšu izkrāsot, tad es arī lielu kubu varēšu izkrāsot. Nu, un tālāk mēģinam ierakstīt tos rezultātus, kādi mums sanāk. Tātad augšējo kvadrātiņu mēģināsim aprakstīt ar izmantojot divas krāsas A un B. Tālāk kaimiņos es varētu izvēlēties citas krāsas, piemēram A un C. Nu, šeit es blakus A burtam es A krāsu likt nevaru, tad man A ir jākrāso šeit. Un C, sorry, A ir šeit un šeit. Un C ir šeit un šeit. Līdzīgi es varu arī otrā pusē izdarīt. Tātad A man ir šeit un šeit, un C man ir šeit un šeit. Visbeidzot, man ir arī kombinācija no krāsām B un C. Tātad es priekšējo un aizmugurējo skalni varu tā nokrāsot. C šeit ir likt nevaru, tādēļ C man būs šeit un šeit, un B man būs šeit un šeit. Līdzīgi arī te B ir šeit un šeit, un C ir šeit un šeit. Vēl vajag izdomāt, kā es krāsot aizmuguri. Ja
kaimiņos ir burtiņi A un C, tad šeit neko citu nevar ierakstīt kā vien krāsu B. Atceraties, ka šī krāsa B bija tam kvadrātiņam, kurš atrodas uz aizmugurējās neredzamās skalnes. Tad blakus burtiņiem B un C var likt vienīgi A, blakus A un C burtiņiem var likt vienīgi B, un blakus C un B burtiņiem var likt vienīgi A. Vēl var rūpīgi paskatīties uz katras, gan katrā kvadrātiņā, nu, to tas ir diezgan vienkārši, ka tur vienādās krāsas ir pa diagonāli, tātad kopīgu malu nav, gan arī uz visām šķautnēm pārbaudīt, vēlreiz rūpīgi pārliecināties, ka nekur nav divi blakus esoši kvadrātiņi ar vienādu krāsojumu. Mums uzdevumā bija teikts, ka atbildi vajag pamatot. Nu, patiesību sakot, olimpiādas uzdevumus risinot vienmēr vajag atbildi pamatot, bet konkrēti šajā gadījumā atbildes pamatošana nozīmēja to, ka tajā piemērā, kur mēs varam izdarīt, tas ir ar trim krāsām mēs varam izkrāsot, tur atbilde ir jāpamato tādējādi, ka jāmin piemērs. Ja reiz to var izdarīt, tātad tas ir arī jāizdara. Otrajā gadījumā, kur mums bija divas krāsas, tur vajadzēja minēt piemēru un vajadzēja pamatot, ka šeit ir maziņš fragmentiņš, kuru izkrāsot nav iespējams. Tātad arī visu lielo kubu nav iespējams izkrāsot. Ja mums šāda pamatojuma nav, mēs nevaram izdarīt tā, ka pateikt, mēs lūk mēģinājām un mums nekas nesanāca. Jo tādā gadījumā tā ir nevis matemātika, bet minēšana. Un par to nekādus punktus olimpiādēs nedod. Ja mēs pamatojam par to, ka ar divām krāsām nevar, tad tas nozīmē, ka ne tikai mums neizdevās, bet ka vispār nevienam cilvēkam nekur pasaulē neizdosies izkrāsot atbilstošu uzdevuma noteikumiem ar divām krāsām. Un tādā gadījumā tas rezultāts ir tikpat vērtīgs, kā tas, ka jūs kaut ko mākat izdarīt. Jo pierādīt un zināt, ka kaut ko nevar izdarīt, ir tāds pats rezultāts no matemātikas viedokļa, kā spēja kaut ko pamatot. Nu, un matemātikā šī te laukumiņu krāsošana, vispār kartes krāsošana dažādās krāsās, tā lai blakus malu laukumiņi būtu nokrāsoti dažādi, ir pazīstama kā četru krāsu problēma. Faktiski četru krāsu problēma nozīmē to, ka lai kādu karti jūs uzzīmētu uz kuba virsmas vai arī uz plaknes, vienmēr to varēs izkrāsot ar četrām krāsām. Nu un vienkārši piemērs, teiksim, ja jums ir figūriņa apmēram šāda. Jūs varat viegli redzēt, ka šeit ir četri laukumiņi, kur katrs ar katru saskars, un lai kā jūs viņus nekrāsotu, jums vienmēr vajadzēs četras dažādas krāsas. Nu, bet mūsu kuba gadījumā mums bija ļoti specifiska situācija, un tādēļ nebija nekāds pārsteigums, ka patiesībā pietiek ar trim krāsām. Starp citu, šī četru krāsu teorēma ir ilgus gadus bijis diezgan grūts matemātisks rezultāts. Viņa pilnībā tika pierādīta 1976. Gadā un bija viena no pirmajām teorēmām, kuru pierādīšanā izmantoja datoru, jo to variantu pārlase bija tik apjomīga, ka to ar rokām izdarīt vienkārši nebija iespējams. Bet jums tas, protams, nav jāmin, jums ir uzdevumā jāmin divas lietas. Piemērā A ir jāparāda neiespējamība, un tas ir A piemērs. Un piemērā B ir jāparāda, kā to var izdarīt, jeb jākonstruē atbilstošs piemērs.